Re, viss ēters ir te! Bet šodien, 18. novembrī, svinam mūsu Latvijas valsts 104. Dzimšanas dienu. Un tieši šis gads te ikvienam licis pārvērtēt un iespējams arī no jauna apzināties, cik liela dāvana tā ir mums pašiem. Iespēja dzīvot savā neatkarīgā un drošā valstī. Mūsu šārīt viešņa ir teikusi, manā ieskatā jau dibinot Latvijas valsts, skaidri iezīmējās divas galvenās vērtības, kurām īstenojoties tiek nodrošināta iespēja iedzīvināt arī pārējās nozīmīgās vērtības. Runa ir par brīvību kā galveno priekšnoteikumu. Tā ir teikusi Latvijas universitātes profesora, bijusī Satversmes tiesas priekšsēdētāja Sanita Osipova, un šorīt viņa ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt svētku rītā pie mums un sveiciens svētkos no jums. Sveiciens no mums, svētkos. Jums. Bet kas ir tās sajūtas, ar kādām sajūtām jūs mostāties parasti un mostāties šorīt? Nu, domājot par valsti, par Latvijas iedzīvotājiem un, protams, arī par valsts svētkiem. Laikam pirmā sajūta ir laime. Laime un sirdsmieres par to, ka mēs esam tik daudz padarījuši, tik daudz sasnieguši. Un 18. novembris manā ģimenē vienmēr ir bijuši svētki. Jo tā nu sagadījās, ka 67. Gadā man vecāki aprecējās 18. novembrī un visus padomju okupācijas gadus mūsu ģimene ir svinējusi līdz pat tam, ka restorānā ir nākuši un sēdušies klāt stukači, lai saprastu, ko mēs īsti svinam. Man vecāki 20. Kāzu jubilēja sakrīt ar 87. Gadu, kad bija noblaķēts visapkārt brīvības piemineklim, lai atmodas gaitā latvieši neietu likt puķis. Par spīti visām policijām, milicijām tajā laikā, tās puķis pie brīvības pieminekļa tik vai tā nonāca. Tā nav dāvana. Brīvība nav dāvana. Brīvība ir darbs, brīvība ir upuri, un brīvība ir mērķis, uz ko mēs ejam, tostarp, lai saglabātu šo nacionālās valsts brīvību. Ja mēs palpojam mazliet atpakaļ vēstures lapuses, laiks pirms vairāk nekā 100 gadiem, nebija vienkārši, bija ārkārtīgi daudz dažādu arī traģisku notikumu, bija tikko otrais pasaules karš plosījis visu Eiropu. Startautiskā situācija nemierīga, bet uz visa tā fona latviešiem kādreiz izdevās nodibināt savu valsti. Kā jūs teiktu, kas piemita tiem cilvēkiem, ko mēs varam, protams, šobrīd tikai iedomāties, kas tobrīd izšķīrās par savas valsts dibināšanu? Pirmais pasaules karš pavēra latviešu nācijai plaisu mākoņos, kas nekāda savādāk nebūtu pavērusies. Ja Krievijas impērija un vēlāk pēc februāra revolūcijas Krievijas jau valsts bez imperatora būtu bijusi liela un stipra un vārēna un ekonomiski spēcīga, es nedomāju, ka malienēm būtu kāda iespēja nodibināt nacionālās valstis, kaut gan tā ideja par nāciju pašnoteikšanās tiesībām, viņa dzimst jau 19. Gadsimtā. Šos cilvēkus viņi nebija valsts idejas nesēja pirmajā paaudzē, jo vajag vispirms apzināties sevi kā nāciju, kā vienotu organismu, un tikai pēc tam parādās nācijai tā ideja, ka mēs gribam pašnoteikties. Un tie noteikti ir jaunlatvieši, kuri jau 19. Gadsimtā strādāja pie tā, lai latvieši saprast, ka mēs esam kopā, mēs esam viena tauta, mēs runājam vienā valodā, mums ir vienas vērtības, un mēs lepojamies ar to, ka mēs esam latvieši. Un tajā brīdī, kad latvieci vairs negribēja, lai uztaisītu karjeru kļūt par vācieti vai krievu, bet viņš sāka lepoties ar to, ka viņš ir latvietis un uz durvīm savā kopmītņa istabiņā rakstīja latvietis es esmu, kā mēs šobrīd rakstām, es esmu latvietis uz krekliņiem, uz mašīnām, uz bērnu ratiņiem. Tajā brīdī, kad latvietis sāka lepoties ar savu izcelšanos, nevis paslēpt viņu zem tepiķīšu, lai veidot veiksmīgāku karjeru, es domāju, ka tajā brīdī arī iekustās tas lielais vezums uz savu valsti. Un šie cilvēki lepojās ar savu izcelšanos, mīlēja pārējos latviešus, kas ir mīlēja savu tautu, un bija gatavi ziedot visu, absolūti visu līdz pat dzīvībai. Kā mēs minējām arī jūsu citātu, kā jūs minējāt brīvību kā priekšnoteikums arī, protams, visām pārējām un arī citām brīvībām. Jūs iepriekš vadījāt Satversmes tiesu, un Satversmes tiesa ir no šo vērtību sargs, Satversmes vērtību sargs, un Satversme sargā gan Latvijas valsts, gan cilvēku brīvību. Sakiet, kāpēc ir jāapzinās, ka ir svarīgi nodrošināt cilvēku brīvību? Viens, ko es gribu pateikt, ka novembris šogad ir īpaši svināms mēnesis, tāpēc, ka 7. novembrī ir 100 gadi kopš Satversme ir stājusies spēkā. Un kamēr mums ir tikusi piemērota Satversme, tikmēr ir bijusi brīvība gan valstī, gan cilvēkam. Un vēsturiski atskatoties 34. Gadā pēc apvērsuma, Ulmanis pasludina ārkārtas stāvokli un Satversme netiek piemērota.
un proti cilvēkiem tiek liektas brīvības. Visupirms politiskās brīvības, vārda brīvība, un kas ir pēc tam? Arī valsts zaudē savu brīvību. Tādējādi, cik tālu satversme garantē cilvēku brīvību, un šie brīvie cilvēki veido valsti, piedalās politiskajos procesos, viņi ir gatavi iestāties par savu valsti. Un satversme ir fantastisks dokuments. Iesaku katram viņu izlasīt, jo liela daļa runā par satversmi un satversmes vērtībām un meklē satversmes orģinālu un dažādos citos veidos cīnās. Patiesībā arī par brīvību, par vārda brīvību. Tajā pašā laikā satversme kā vienots organisms aizsargā brīvību gan institucionāli. Ir izveidota institūciju sistēma, kur, nu, piemēram, pieņem netaisnīgu likumu saima. Un tas likums cilvēkam tiek piemērots. Ir dažādi instrumenti, kā cilvēks var cīnīties pret to, ka valsts ir nodarījusi netaisnību un ierobežojusi viņa brīvību. Sākot ar administratīvajām tiesām, tad ir tiesību sarga institūts, tad ir satversmes tiesa. Un pamattiesības daļa cilvēkam pilnīgi skaidri pasaka, kas ir viņa brīvības, bet vienlaicīgi šīs brīvības ir brīvā sabiedrībā, brīvā valstī, un tātad tās brīvības var ierobežot kolektīvās brīvības vārdā. Par satversmi, kā tiešām par unikālu dokumentu. Vakar runāja arī mūsu kolēģis, kuras ir izveidojuši dokumentālo filmu par satversmi. Un, viens no tādiem jautājumiem bija par to, vai satversme ir gatava. Jo no vienas puses sabiedriskajā telpā, publiskajā telpā ik pa laikam izskan tādas runas, varbūt kaut ko vajadzētu pagrozīt, kaut ko pamainīt. No otras puses atkal ir stingra nostāja, ka satversmes tēvi zināja, ko viņi dara, un viņi ir pratuši pirms tik sena laika, patiesībā paredzēt nu, te vai visas situācijas, kas mums jārisina arī šodien. Es esmu ļoti pateicīga jūsu kolēģiem, kas uzņēma šo fantastisko dokumentālo filmu, kas informē cilvēkus par satversmi un tapšanu un to laika garu, kurā satversme tapa. Satversmē ir ieliktas vērtības un principi. Un vērtības un principi nenoveco. Tāpēc, ka katra paaudze piemēro savai situācijai, konkrētai situācijai vērtības un principus. Ja satversmi ieliek pamatu tam, kā mēs dzīvojam, un ja mēs ļoti aktīvi mainītu satversmi, jūs iedomājaties, kā tas ir traukties ar mašīnu 100 km ātrumā un vienlaicīgi braucot nomainīt vasaras riepas pret ziemas riepām. Proti, jebkura izmaiņa satversmē rada domino efektu visā pārējā tiesību sistēmā. Tādējādi, ja mēs gribam kaut ko satversmē papildu ielikt, tam noteikti nebūtu jālauž jau esošā sistēma, un tas ir jādara pārdomāti, apzinoties tās sekas, kas beigās var skart tik vienu cilvēku. Jo satversmē ir pakārtot pārējie likumi, ministra kabineta noteikumi, tātad pašvaldību saistošie noteikumi un pagrozot kaut ko satversmē, izgrozās viss, tā kā kaleidoskopā jūs drusciņi pagriežat un jums ir pilnīgi cita bildīte. Un jūs nezināt, kas būs tā bildīte, kas sakritīs, kad jūs kaleidoskopu izkustināsiet. Tāpēc grozījumiem satversmē ir jābūt izsvērtiem, pārdomātiem. Es nesaku, ka viņi nav pieļaujami. Laika gars reizēm prasa ielikt kādu jaunu principu. Runājot par mūsdienu sabiedrību, jūs esat teikusi, nu, ka tikai brīvi cilvēki var veidot brīvu valsti. Mēs dzīvojam tiešām brīvā, neatkarīgā demokrātiskā valstī, bet, protams, ka dažādos jautājumos cilvēki ir dažādi viedokļi, dažādi uzskati. Un tas jautājums ir, cik vienoti kā sabiedrība mēs esam pat labam. Sabiedrības vienotība ir demokrātijas viena no lielākajām problēmām. Tāpēc, ka šī vienotība nav uzspiest, viņai ir jāveidojas dabiski. Totalitāra valsts vai autoritāra valsts panāk vienotu sabiedrību ar piespiedu mehānismiem, ar represijām, ar bailēm. Un tad, kad mēs tikām ārā no totalitārās valsts, kura bija mūs biedējusi, tad mēs beidzot atļāvāmies būt brīvi tādi, kādi mēs gribam būt brīvi. Un pamattiesības ļauj mums būt ļoti dažādiem savā brīvībā. Tātad demokrātiskai valstī ir jāstrādā pie tā, lai sabiedrība būtu vienota, un kā tad mēs varam vienot sabiedrību, kuri pieļaujams dažādas ticības, dažādas nodarbošanās, dažādas pārliecības, dažādi ēšanas paradumi no vegānisma līdz svaigādājiem. Kā lai valsts panāk, un vai valstī vispār vajag panākt, lai cilvēki būtu vienādi? Nē. Valstī vajag panākt, lai ir kaut kādas vērtības, par kurām iestājās visi, un tas ir laikam pats būtiskākais valstī ir jākop patriotisms.
Un tas noteikti ir jāsāk darīt ar bērnu dārzu, tas noteikti ir jāsāk darīt ar skolu. Man kādreiz ir uzdevuši jautājumu, kur es tāds patriots esmu izveidojusies padomi izglītības sistēmai cauri izējot. Un es varu pateikt vienu. Patriotismu izkopa latviešu valodas un literatūras skolotāji, liekot mums lasīt visu to, kas tajā brīdī nebija aizliegts, to starp Raiņu, Uguns un Nakts un daudzas citas grāmatas, un tālāk analizējot šos tekstus. Tādējādi literatūras nozīme ir nenovērtējama, jo mūsu kultūras mantojums ir tas, kas parāda, kā iepriekšējās paaudzes, tas pats dvēseļu putenis, ir cīnījušās par to, lai mēs būtu brīvi. Patriotisms ir tas, kas varētu vienot sabiedrību visā tai sabiedrības dažādībā, kas demokrātiskā valstī ir normāla. Sarunas noslēgumā skiet, kas jūs visvairāk iepriecina mūsu Latvijas valstī? Tas, ka cilvēkam ir nebeidzamas iespējas, un tas, ka mēs mainamies, kļūstot arvien tolerantāki. Tas, ko bija mums atņēmusi totalitāra valsts, tā bija iecietība. Iecietības trūkums ir totalitārisma mantojums, padomju mantojums. Un šobrīd skatoties, kā mēs ieklausamies, kā mēs iemācamies diskusiju kultūru, tas man iepriecina visvairāk. Sarunas sākumā jūs minējāt, ka 18. novembris, protams, ir īpaša diena arī jums, jūsu ģimenei. Ko jūs vēlat mūsu skatītājiem šorīt valsts svētkos? Pirmkārt, saules mūžu Latvijai. Otrkārt, apzināties, ka būt saimniekam savā zemē, tas nozīmē, ka tad, ja tek jumts, ir jāiet un jālabo, nevis jāpārvācās uz citu māju.